Re! Viss ēters ir te! Šī nedēļa iezīmējās ar tektoniskām pārmaiņām Eiropas ziemeļu drošības situācijā. Pieteikumu dalībai NATO iesniedza Somija un Zviedrija. Somija šādi rīkojoties normalizē savu vietu starptautiskajā arēnā. Tā ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai Helsinkos saka bijušais Somijas premjers Jyrki Katainens. Intervijā Gintam Amoliņam viņš uzsver, Krievija no Somijas robežas nekur nepazudīs, un tas ir jāņem vērā. It's very significant. It's a historic moment for the country. Somijai tas ir vēsturisks brīdis. Manā ieskatā Somija līdz ar to normalizē savu vietu starptautiskajā arēnā. Esam bijuši piederīgi rietumiem gadu desmitiem. Somija bijusi aktīva Eiropas Savienības locekle, un man jāsaka, ka iestāšanās Eiropas Savienībā bija daudz diskutablāks jautājums nekā tagad iestāšanās NATO. Dalība NATO ir ļoti svarīga mūsu nākotnes nodrošināšanai. Esam bijuši aktīvs NATO partneris gadiem ilgi. Mums ir salīdzinoši spēcīgi, ļoti labi aprīkoti aizsardzības spēki. Tādēļ Somija NATO ietvaros var būt drošības sniedzēja, ne tikai saņēmēja. Kā jūsu paša pozīcija attīstījusies attiecībā uz NATO? Jūs bijāt premjerministrs no 2011. Līdz 14. Gadam, liberāla konservatīva partija. Es personīgi biju pirmais partijas līderis, kurš jau pirms 18 gadiem paziņoja, ka mums vajadzētu pievienoties NATO. Un līdz šim nav bijis citu partiju kā centriski labējā partija, kas to atklāti atbalstījusi. Tādēļ izmaiņas, kas notikušas 2-3 mēnešu laikā, ir ļoti nopietnas. Tagad vairāk vai mazāk visas partijas ir atbalstošas, un tas ir ļoti labi, jo vienmēr ir labi, kad ir plaša vienprātības starp partijām un nācijā kopumā šādos nopietnos lēmumos. Arī centriski kreisie, sociāldemokrāti, kas pat labā valdošā partija, mainījusi savu vēsturiski skeptisko nostāju. Jā, viņi mainījuši savas domas, kas ir ļoti labi. Un ja kaut kas mainās jums apkārt, tad vienīgais gudrais lēmums ir mainīt arī jūsu pašu nostāju. Atšķirībā no Zviedrijas, Somijai ir sauzemes robeža ar Krieviju un gara aptuveni 1300 kilometru. Kādu lomu šis faktors spēlē Somijas drošībā un lēmumā pievienoties NATO? Protams, tam ir loma, tas ir fakts. Un Krievija no mūsu robežas nekur nepazudīs, tā tur vienmēr būs. Tādēļ nekad neesam mainījuši savu pamatu attieksmi. Vienmēr esam investējuši savās aizsardzības spējās, esam iepirkuši daudz aprīkojumu, piemēram, no ASV un citām rietumvalstīm, tādēļ esam labi sagatavojušies. Jau 10 gadiem esam sargājuši NATO ziemeļu daļu un austrumu flangu, esam bijuši daļa no šīs struktūras, bet bez drošības garantijām no NATO. Tādēļ ir tikai loģiski iesaistīties pilnvērtīgi un iegūt drošību. Garantijas. Kas ir Somijas stiprākā puse militārā ziņā? Mums ir spēcīgi sauszemes spēki un labi aprīkoti. Mums ir arī ļoti spēcīgi gaisa spēki un tikko nolēmām iepirkt vairāk nekā 60 F-35 iznīcinātāju lidmašīnas. Šie resursi ir pirmkārt mūsu pašu aizsardzībai, bet izmantojam arī NATO aliansai. Primarily for defending ourselves, but also in use of NATO alliance.